Briselē sākusies NATO valstu aizsardzības ministru tikšanās. Tajā tiek izvērtēts, kas jau padarīts, lai reaģētu uz mainīgo drošības situāciju Eiropā, kas vēl darāms, lai uzlabotu politisko lēmumu pieņemšanu un kā veicas ar jaunā sevišķi ātrās reaģēšanas vienības izveidi. Tā būs gatava janvārī un to pirmajā gadā koordinēs Spānija. NATO galvenajā štābā šobrīd atrodas arī mana kolēģe LTV korespondente Eiropā Ilze Nagla. Sveiki Ilze, es pieņemu, ka aizsardzības ministri šodien nav svētku noskaņās, jo jautājumu lokus ir nopietnas, kas svarīgs pārunāts. Sveika, Laura! Šeit NATO galvenajā mītnē Briselē šodien ir pulcējušies visi dalību valstu aizsardzības ministri. Labi, negluži visu, jo Latvija pārstāv nevis aizsardzības ministrs, bet aizsardzības ministrijas valsts sekretārs. Un šī tikšanās notiek tieši pa vidu starp leģendāro samitu Velsā un nākamā gada jūlijā gaidāmo samitu Varšavā. Un šajā nedēļā NATO izskanējušie paziņojumi, ka NATO plāno vairāk nekā dubultot savus ātrās reaģēšanas spēkus un ASV plāno Baltijā izvietot smago bruņojumu, tas viss liecina, ka šeit NATO Krievijas agresiju patiešām uztver nopietni, lai gan varbūt ne visi dalību valstu aizsardzības budžeti par to jau liecina. Un šodien arī NATO ģenerālsekretārām nācās taisnoties par to, vai šī bruņošanās vai bruņojuma palielināšana neliecina par to, ka NATO gatavojās jaunai bruņošanās sacensībai, kā to cenšas pasniegt Krievija. Un lūk, ko viņš teica. Lūdzu video. NATO is a defensive alliance and what we do is defensive. NATO ir aizsardzības alianse un tas, ko mēs darām, ir aizsardzība. Mēs reaģējam uz jauniem un arvien pieaugošiem izaicinājumiem drošības jomā. Bet viss, ko mēs darām, ir aizsardzība, tā ir proporcionāla un pilnībā saskaņā ar mūsu starptautiskajām saistībām. Tur arī atšķirās šī brīža NATO, teiksim, risinājums iepratiem tam, kas bija augstākā kara laikā, kad nolika statistiku vienību Vācijā, viņi tur arī visu laiku palika. Šobrīd tā pamata doma ir, ka tiem spēkiem jābūt elastīgi. Par cipariem, es domāju, mēs varēsim precīzāk runāt attiecībā uz Latviju kaut kur gada beigās, bet es domāju, tā kā Andaži viena no lielākiem treniņa poligoniem, ne tikai Baltijas valstīs, bet vispār reģionā, es domāju, ka nu, Andažos atradīsies diezgan ievērojams skaits šī ekipējuma. Pleskavas divīzija ir uz mūsu robežas, viņi ir saņēmuši un turpina saņemt jaunāko ekipējumu. Krievijas speciālo uzdevumu vienības brigāda arī uz mūsu robežas, arī viņi saņem jaunāko ekipējumu. Tikko nesen ir izveidota jauna helikoptera bāze, kur arī tiek pilnībā ekipēta ar jaunāko, teiksim, Krievijai pieejamo helikopteru floti. Nu, es domāju, šī atbilde ir ļoti, ļoti proporcionāla un nebūtu neizaicinoša, skatoties uz faktisko militāro situāciju reģionā. Ilze, Krievijas kontekstā tiek runāts arī par kodolieroču draudiem, vai arī tas ir šīs sanāksmes dienas kārtībā? Jā, gaidāms, ka šoreiz pēc ilgāka pārtraukuma tiks runāts par kodolieročiem. Un interesanti, ka brīfingā pirms šīs tikšanās tika uzaicināti arī vairāki žurnālisti no Krievijas. Un viens no viņiem uzdeva NATO pārstāvjiem jautājumu lūdzot komentēt kādu slepenu dokumentu par kodolieročiem. Kas tikai parāda, ka acīm redzot šis dokuments Krievijas pārstāvjiem nemaz tik slepens vairs nav. Bet ministri runās arī par hibrīdu karu, par to, pēc kādiem kritērijiem ko var atpazīt un ko NATO var līdzēt šajā jautājumā, jo, kā mēs zinām, tad hibrīda karā parasti tiek izmantoti tieši nemilitāri valsts vājuma elementi. Laura?